Apgāda lauka avīzes paspārnē klajā nākusi rakstnieces Leldzes Stumbras atmiņu grāmata Personīgi, kurā autori atklāja savu radošo mūžu intīmu pārdzīvojumu un cilvēku attiecību vērojumā. 300 savas grāmatas lapušu Leldze Stumbra lasītāju izvedā pa savām bērnības mājām, plaši atver Maskavas literatūras institūta kopmītņu durvis, paņem līdz klejojumos tepat Latvijā un svešās zemēs, kā arī pavisam privātā atmosfērā, iepazīstina ar konkrētiem cilvēkiem un viņu raksturiem. Šī grāmata Personīgi tā atklāja Leldi kā cilvēku, kurš nemelo ne sev, ne arī saviem varoņiem. Un tā ir vērtība, jo izlasot šo grāmatu, man liekas, ka ļoti daudzi režisori, aktieri atradīs atslēgu uz Leldes lugu varoņiem. Un tas ir ārkārtīgi liels ieguvums. Un es novēlu šai grāmatai un arī izdevniecībai arī turpmāks, lielu un labu, veiksmīgu sadarbību. Jo Lelde ir pelnījis rakstīt, rakstīt un rakstīt. Tas ir viņas aicinājums. Un viņai tas ir jādara. Grāmata ir domāta it kā tādēļ, lai varbūt cilvēkiem būtu skaidrs, kā top kāds rakstu darbs. Vai ne? Un, teiksim, šajā konkrētā gadījumā lugas, ja, kuras ir ļoti daudz sarakstītas. Un būtībā šis laikam man ir tāds ļoti labs vecums, kad es varu atskatīties uz pagātni, uz to, kas ir noticis manā dzīvē un kāpēc. Un tajā pašā laikā arī es jūtos vēl diezgan fifīgi jauna un enerģiska un darbīga, ja, lai es varētu to visu uzrakstīt, atcerēties, uzrakstīt un arī it kā visu paskatīties tā teikt no malas varbūt uz savu dzīvi, uz savām lietām. Un būtībā tā grāmata ir sadalīta tādos nodaļās, ja, un katrā šī nodaļa ir, teiksim, tāds iemesls, kāpēc es vispār esmu sākusi rakstīt. Ja tā sāk skaitīt, tad, protams, es esmu uzrakstījis lielāko daļu lugas, apmēram 60. Es sāku ar dzejoļiem, bet kā mans skolotājs Pēters Pētersons toreiz man arī teica, ka viņš izlasīja manas pirmās lugas, ka dzeja ir tikai pakāpiens uz augstāko troni literatūrā, un tā ir dramaturģija. Ja. Un tā kā Pēters Pētersons arī bija dramaturgs, un es arī esmu dramaturgs, tad mēs abi arī pieturamies pie tā, ka vissvarīgākais literatūrā un arī sarežģītākais žanrs ir dramaturģija, ja, un ja kaut kas šajā žanrā ir sasniegts, tad, nu, patiesībā varētu arī būt diezgan labi ap sirdi, ja, apmierināts ar to, ko esmu izdarījis. Kā jums pašai šķiet, kas ir šīs grāmatas lasītājs? Nu, varētu būt arī jauni cilvēki, kas vēlās pievērsties rakstniecībai, ja, un es arī veltīju to grāmatu būtībā savai meitai, jaunajai paaudzei, ja, tādiem saviem radubērniem. Lai viņiem arī varbūt būtu kādreiz skaidrs, nu, kāpēc es to visu darīju un kā tas viss notiek īsti, ja, un kāds ir tas rakstnieka darbs. Ja. Un es domāju, ka jā, tas nav nekas viegls, ja, tā dzīve ir, nav bijusi tāda viegla ļoti, ja, bet toties tas ir tas, ko tu patiešām gribi darīt, un tas laikam ir tas viss svarīgākais. Ja.